tā, vīrsties oktobrs, Liepāja, Rožu laukums, dziet, kur zemi atrodas, ilvazīts vēl zied, kaut kādas, un šeit ir valrieksta koks. Valrieksta koks, redziet, cik daudz, nu, kad taču lietas līst šodien, gāž, diezgan liela valrieksta. Tas sasists ir kaut kur slapī, nu viņas jāžāvēja, nav jākaltēja kur gadījumā. Un atkal no kurš vakar es redzēju no rīta, ka bija nokrituši arī, bet šajā laikā jau viss bija nolasīt. Šajā laikā pilnīgi viss bija tīrs. Un es jau arī esmu pirms kāds nedēļas vai divām. Esmu, jā, videos iesamotēju, es salasīju maijas valrakstiem, jā. Maijas valrakstiem salasīju, bet nu, kas nav paspējis, laiks pasteikties. Nu, principā vēl ir diezgan daudz valrieks, vēl kokos ir. Vēl tikpat daudz nobirsts. Es domāju, nu, tur vēl nākam nedēļa to toši birsts vēl. Vēl kādu nedēļu birsts, vai varbūt pat divas nedēļas birsts. Tā kā, aiziet, valrieks ir skaists liels lapas, atziet. Un tā, ņemiet vērā. Es nelasīšu tagad, paik lietas, smidzini, tamlīdzīgi. Bet, nu, vispār var palasīt, varbūt bišķi vēlāk, nezinu, lietas nelīs. Jūtu pateikt. Varbūt atnākšu, palasīšu, bet nu tā. Es esmu salasīt pieteikam. Viņš pat diezgan liela te valvieks. Diezgan liela. Ziet, nu, un šis tas liels. Tas liels valvieks, īstenībā. Arī veiklāviši liels. Tā kā, nākiet lasīt. Liepājā valvieksts. Jūs esat Ventspilī. Ventspilī ir vesels parks ar valviekstiem. Te viens, bet Ventspilī tādi 100 koki. Ņemiet to vērā. Tur ir ļoti daudz valrieksta. Es gan Ventspilī biju un redzēju, ka tur sakratuši valrieksta un pūst, jā, es biju ļoti abēdināts. Nu, protams, es pavēlu, ka šis vēlā rudenī aizbraucu, ka Ventspilī strādāju. Tas, zinu, pirms 10 gadiem vai kādu mēnešu pāris. Jā, nāk ir klasē. Ok, gružojam. Tas bija viss.